divi vārdi. Pēteris modris un vārds ir Brencēns. Citi saka, tas ir slinkums, bet tas no malas izskatās slinkums, bet es bieži vien kaut ko aizzīmēju. Nu, noslēpums ir kaut ko arī rakstu pabiškam, sevišķi naktīs. Desmitais decembris, kā parasti mostos klusumā un tumsā. Senāk, kad es dzīvojām Lauriņšu mājā, tad gan no rītiem klabēja un grabēja kāpnes, dipēja soļi un skadēja balsis. Cilvēki skrēja uz darbu, bet viņu bērni uz skolu. Te ir savādāk. Ja kādam jāiet uz darbu, tad viņš neiet, bet klusu aizbrauc. Un līdz vakaram te viss ir klusu, kamēr nemanot, ierodas visi mājās un atkal viss apkurst. Jūtu to pavasaru, teiksim, elpu, to gaisu, kad gājas, kad kā bija pavasarī, pirmā pavasara diena, kad siltums uznāc, un tagad es jūtu. Tagad es nav tā, savādāk. Nu, mājas sajūta ir, to un to nevar tā pateikt, tas ir tāpat kā dzimteni. Nevar, dzimtene ir dzimtene, kur grūti pateikt, kas ir. Tur nekas nav, neko, ne ar ko nevar salīdzēt māju, manu māju, ar kaut ko citu. Nu, ar ko tad vēl? Svešā mājā man. Es aizbraucu ciemos, tas ir labi, jā, viss ir labi, bet es vienmēr esmu priecīgs, ka es esmu atgriezies mājā. Nu, redzi, kas ir. Ir jāpieņem, ka tā ir mana māja. Un tie, kas te dzīvo, tiem arī ir jāpieņem, ka tā ir viņu māja. Jo tu saproti, es ievedu to māju, necēt priekš sevis. Es jau varētu vienam pašam man būtu labi dzīvot kaut kur citu. Es varētu dzīvot vienistam dzīvoklītiem, es būtu ļoti priecīgs, ja es būtu dzīvē viens pats. Es nekad nemeklētu plašu dzīvokli vai kaut kādu tur istabiņu un virtuvīti un visu man pilnīgi pietiktu. Vairāk man neko nevajadzētu. Man tā nav bijis, ka man ir bijis jāatnāk atpakaļ mājās. Es neesmu no mājas nekad aizgājis. Tad, kad es eju uz darbu vai ko, es pat darbā domāju par māju, kas tur notiek, kā tur ir, vai tur viss ir, es aizbraucu uz Siguldu, vai tur mājās man kā bieži ienāk jau prātā. Nu, ne jau katreiz, kad es domāju, es aizbraucu uz Siguldu, domāju tik par māju. Bet kad es ienāk, kā man kaut ko mājā vajadzētu nopirkt, man vēl kaut ko vajadzētu, man laikam gaida. Atkal es kaut ko neesmu izdarījis, varbūt. Nu, ir cilvēka aizies, kad sabagūs. Nu, tā saprot, ar katru, es jau saku, ar katru nagliņu, ko iesit, ar katru tieļelīti, ko iemierē, iemūrē, tie piesiet un tādu vēseli tu, saprot. Tu viņu piesien vienkārši, tu nevar pat garam, tu redz, kā es šito logu, kā es liku, tu mēs nevar iedomāties, kas te notika. Kāpēc kā vajadzēja māju būvēt? Bet ir jāuzbūvē, tāpēc, ka es esmu vīriešu cilvēks. Man var teikt vai neteikt, kāpēc vajadzētu māju būvēt. Kārtīgi veči uzbūvē māju. Nu, tā nav uztais māju tagad sadomātāk, tā ir dvēsē.
tā dvēsele jau sākās no tā brīža, kad es saņēmu projektu. Es atnācu uz šo vietu te āveļdāzā, tev jāvaras, un skatījos un mērīju, kurā vietā būs man tā māja te. Un es tev iztēlojos, kā te būs, jau ko es te, nu jā, ir jau labi, ir jau labi. Lai tik visiem būtu labi. Mums ir palaimējies šāds variants dzīvē, jo tas ir vienīgais variants, kāds mums ir, cita varianta vairs nebūs. Tāds viņš ir. Citi to savas poliktēm.